Jau pēc nedēļas un pāris dienām, tā sanāk, ja? Izskanēs pirmais no pašlaik plānotajiem trim koncertiem Liepājnieku zelta dziesmas. Klausītāji varēs dziedāt līdzi gadu desmitos iemīļotajām dziesmām, kuras koncertā izpildīs Liepājnieki, nu, vai bijušie Liepājnieki, Igo, Andris Ērglis, Guntis Veids, Tomas Kleins un arī ten Feliks Ķiģelis. Jā, un daži no pieminētajiem arī šorīt pie mums ciemos, rīt Panorāmas studijā. Labrīt, prieks jūs visus redzēt. Jā, labrīt, labrīt. Nenosaucām gan Jānis Strāzdu, kurš ir atbildīgais, jā, zināmā mērā, muzikālais vadītājs un producents, un Aina Zavadski, kurš bungo un ritmu uzliek uz sliedēm. Bet jā, Igo Guntis, tiešām prieks jūs satikt. Kā īsti vispār ir tam zelta dziesmām? Jūs paši esat, nu, tāds dzīvais zelts, latviešu rokmūzikas klasika, un vēl zelta dziesmas dziedāsiet. Nu, nebūs pārsātinājums, nebūs pat traku. Nebūs pa daudz tā krējuma. Apzeltīts zelts. Jā, nu, nebūs pa krējumainu, kā šķiet. Saldi nebūs. Saldi nebūs. Ļoti saldi. Vajadzēs domāt līdzi, ja? Skatītājiem jā. Arī. Jā, vajadzēs. Bišķi vajadzēs arī padomāt līdzi, jā. Jā, bet, nu, jau ir labs solījums. Cik jūs esat no sevis mēģinājuši to... Nu, izņemt ārā kaut kādas daļas, lai varētu no tā milzīgā gadu pieredzes un dziesmu bagāžas, lai varētu šajā vienā koncertā to best of best ielikt. Nu, tur taču ir, es nezinu, izlasti. Domāju, tas mums nav tā īsti viegli izdarams, jo katram dzīves laikā, darbojoties uz skatuves, ir tās dziesmas iekrājušās. Un tik lielā skaitā, ka nu, mēs varam katrs nospēlēt lielu koncertu vairāk. Ar pārliecību, ka no pirmās dziesmas varam jau dziedāt kopā ar cilvēkiem. Tā kā izlase ir notikusi un pareiz Gunta saka, nebūs maz tik saldi, būs pa skarbai notī arī, būs arī daudz ko dzirdēt tieši no... Ģitāru spēles arī nu, augsta līmeņa mūziķiem. Tā kā... Par to paaudžu spektru koncertā runājot, nu, droši vien arī no pēdējiem koncertiem varat izsacināt, vai tās sejas, kas tur lielākoties redzamas, ir tāda jūsu paaudze, vai tur tiešām ir arī, nu, kā teikt, jaunieši gados, kādi bijāt jūs, kad to visu rakstījāt? Tas ir tāds labs teiciens, jaunieši gados. Jūs esat jaunieši gados, bet jaunieši tais gados, kāda bija tad, kad jūs bijāt zaļoksnē vēl. Nu, es domāju, ka tur būs visām paaudzēm, jo nācies ir spēlēt tādos arī pasākumos, ne tikai, kur ir jaunieši gados, kur ir arī jauni pavisam, jā, jaunieši. Nu, un es domāju, ka, jo tās dziesmas jau ir viss ļoti labi pazīstams, tur mammas un ir dziedājuši kopā, un tie bērni klausījušies, un viņi ir arī uz tām dziesmām arī izauguši. Jāni, kas ir šīs dziesmas tāds varbūt vienojošais, raksturojošais? Vai ir kaut kas tāds arī tīri, nezinu, kompozicionāli, kvalitatīvi, muzikāli, ārpus tam, ka tās ir ļoti plaši pazīstamas vienkārši dziesmas un līdzdziedamas? Tas visas praktiski ir līdzdziedamas, un tas vienojošais ir tas, ka... Principā jau no paša koncerta sākuma cilvēki var dziedāt līdzi. Tāda ir šīs koncerta programmas jēga, ka, un tas uzstādījums tāds, ka tie ir praktiski tikai hiti, kur cilvēki var izdziedāties, un tā kā tās ir zelta dziesmas, tad kā gan Guntis ieskicēja, gan arī Igo teica, dziesmas ir jau ar gadiem, gadu desmitiem, pierādījuši to, ka tās ir, ka tās dzīvo cilvēkos un jau vien, no vienas paaudzes pāriet citā paaudzē un arī ne tikai tie, kā bija tie jaunieši, kā jūs teicāt? Jaunieši gados? Ne tikai jaunieši gados, bet jaunieši. Arī tās dzied, mēs to esam pārliecinājušies arī koncertos līdz šim. Ka bet tas nozīmē, ka tie, kas grib dzirdēt vecmeistars, vai nenākt uz koncertu, jo viņi dzirdēs principā apkārt dziedošos tikai blakus sēdošos. Ja? Es domāju, ka tā ir fantastiska sajūta būt visiem kā vienā lielā dziedošā kolektīvā ar vecmeistariem priekšgalā, jā, un līdzās Guntim un Igo, mums būs arī Feliks Ķiģels, Tomas Kleins un Andris Ērglis, katrs no tiem ir personība un katrs ar savu skatuves šarmu un harizmu un katrs ar savu
repertuāru ar savu pienesumu, un mums arī būs tāda sadziedāšanās, varbūt tādi daži neierastāki salikumi dažās dziesmās. Tā kā, tas ir tas āķis un virsvērtība koncertam, ka ir kaut kas neierasts, nevis tas, kas ir senajās platēs jau no galvas zināms, bet ar odziņu. Kas šorīt? Kas šorīt būs ar kādu mazu odziņu? Esat noteikti uzbūvējuši. Šorīt būs jaunradīts papūrīs. Kolosāli. Mēs īpaši vēl nezinām, kā, šim... nu, kā, kādā secībā. Bet mēs esam gatavi klausīties. Pārsteigums visiem. Ja? Lūdzu. Zaldam, situ duri pie krūtīm. Vai bailes, bailes, ai nāves bailes, spocīgi, mocīgi lūd. Situ duri uz galdam, situ duri pie krūtīm. Vai bailes, bailes, ai nāves bailes, spocīgi, mocīgi savādāk vai kas ir mainījies. Mākoņānas vienmēr skrien un nestāv vieno vien. Bet dzīvēļis ir savādāk, nekas nav mainījies. Tikai šorien man ar tavu āro nepietiek. Saknes jau vējš, neizvējš, pilsētā, kurā piedzīvs vējš, pilsētā, kurā piedzīvs vējš, pilsētā, kurā piedzīvs vējš. Arī, lai atgādinātu, kurās pilsētās tad koncerta gaidām. Tātad 18. septembrī Rīgā VEF kultūras pilī, 4. oktobrī Vidzemes koncertzālē Cēsis un 24. oktobrī Jelgavas kultūras namā.